Es jums saku, dziediet. Dziediet, kad jums ir labi, bet visvairāk dziediet, kad jātiek pāri nejēdzībai. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā. Gavilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Es to ļoti labi atceros. Es biju mazs puika un redzēju pa istabas logu kaimiņu māte sita savu dēlu. Viņš stāvēja pie klēts stūra un dziedāja. Māte viņu sita ar tādu kā stību, kā slotas kātu, un viņš smējās un dziedāja. Viņa sita un viņš dziedāja. Viņa piegura un viņš dziedāja. Tad viņa nolaida rokas un viņš dziedāja, noglāstīja savus sadauzītos plecus un aizgāja dziedātos. Dziediet pārpildītos trolejbusos, nolādēt griba savas dusmas izdziedāt. Un ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksājiet. Dziediet, kad jūs dzerat. Aiz skumjām, aiz garlaicības jūs dzerat. Jūs varat pustopi izdzert, bet vai jūs varat pustopi izdziedāt? Dziediet pie kapa. Ko jūs klusējat, dziediet. Viņš nedzird. Ne viņam. Dziediet ne viņam aizejot, bet jums paliekot. Ne par skujām kapā, bet par to lapu galotnē. Sev dzīvie jums dziesma ir vajadzīga, ne viņam. Kad jūs naktī pamostaties, lakstīgums dziedat. Redziet, arī naktī ir dziesma. Vai jūs dziedat tikai no rītiem tās saulainās, bet dusmu dziesmas un izmisumu dziesmas un uzbrukumu dziesmas? Jā, kur ir jūsu uzbrukumu dziesmas? Vai jūs jau esat uzvarējuši, ka dziedat tikai no rītiem? Vai uzvarēt, ka nedziedat nemaz?